3. decembrī mēs varēsim redzēt Alis Bokalderis izrādi, manu acu tulkojums, kurai sekos saruna par depresiju starp psihiskās veselības pārstāvjiem, ārstiem, psihologiem, psihiatriem un cilvēkiem, kuri tieši pieredzējuši depresiju paši. Kad neiskais materiāls, kad muzikālais materiāls pamatā ir klusums un viss, kas tiek likts pa virsu, ir kā akcenti, ka pauzes ir defaults. Un ar to es mēģinu akcentēt to uzmanību detaļām, kas ir ļoti nepieciešams, lai tiešām pamanītu kaut kādas izmaiņas savu tos cilvēkos. Sarunas laikā es būšu tas cilvēks, kas mēģinās raisīt sarunu starp cilvēkiem, gan arī raisīt kādus jautājumus, uzdot varbūt neērts jautājumus, kuri pastāv sabiedrībai. Yeah.